tavo vieta. Mmm. Dar ca aș bata aici, nu, ia nu grip, tot join noi. Nu, cred că stau, mă pormi. Păi las. Bruh. Este aici, nu-ți pot lăsa pe noi zon. Mișoc, mișoc, bridi noi, am tăpat-o nouă, mire. Ne, jo, jo, pagrip, ho manuel, bled, sunt, bled. Ale ještě do vaktinu, akce, ok. Ej, jasne. Nevadí to tady. Super. Let's go, pak je to hlavní. Ha! Что такое было? Nope. Не каши. Золотая сахара. Сау спиди, как цел, тем бей ты ну акрит, не я ваше. Кабум. Ай, поспей, си я нузык. Ва-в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 а
Kā ko tas tur augšā dada? Laikam jā, viņš izmanto. Jā. Tu jau domā, ka uzvara būs. Labai, sana. Nezinu, kā mums viņu uztaisīt. Okay, visi, kas okay. Pagirkiņas atspumojas kontrolieri. Ai, kur tu esi? Nē, regi lūdzu, nē. Nu, nē. Igar, pizza kili ir. Nu, maksimums pa 2.50. Pa 2.50. Wait. Green boy. Hey, nope. Labais. Nevajadz man palikties. Jā, es zemā biju. Tu redzēji es tevi. Atkal. Blin, man bija 3 HP. Hello there. What the hell, no kurienes tu mūs? Na augšas. Latgales čelis lietas. No paradīzes. Latgales čelis no paradīzes. What the hell? Viņš smūkja te no debesīm ar visu un iekā piepampoja. Kā es varu to spēlēt? Ai, tik viņš iepampoja, man ir kāds reizi. Nopika eksoju. Evi Latgale kapšāli, kas tur bija? Nē, man ir... Lā, es vienkārši no augstas viņam uzbruku. Bo, zils, pats izdomāju tā, ka nekas neiet Latgales čels. Es pats izdomāju. Čels no Latgales. Pasaki Latgales, ka es dzīvo Latgales. Es dzīvo Latgales.
Ka? SGA, why you want Gali? Ta chujsa je od krasy z domek, by zalszy. To jest wam purpur, lepiej niż umany dysza. On też jest tyle od gościa, mi słaba, gangie w ogóle. Jest. Wait! No ja? Me, Evinia, mi jest słaba kriel od... Es esaba krievo runāju. Man nedabies angļu valodu pēdējais tu saki. Vai pa Džēvi? Kam šit? Red, ko? Gat ko? Džēdēt jūs? Davai, nu! Es jums tu darāšu. Pagaidu, atgrāšu, atgrāšu. Tā, kā kas ir jāsaka? Pagaidu, ko? Ko es te? Atgrāšu, nu, pasaki, ko man patīk. Nu, davai. Atgrāšu, Čau, maziņā, es šeit no Latgales pasaki. Čau, es esmu no Latgaļiši. Jā, Oh, Tā. Tā, tīts neskaitās tagad. Jās! Tā jau ir pirma. Es tāpat... Nu vēl lai jēpkas. Šķirās, viņi neredzu. Nē! Let's go! Labais! Let's fucking go! Man taču, ka tev pietiks. Vait. Ei! Jau man ir otrīga. Ei, nepdāpā. Mē! Gandrīz uz abu dīvotību. Ko tu izdzīvoji? Jo, mai, man ei. Ei, tu man ir otrā pavaidās, ka tev ir tik raptā. Nē. Njūm. Ai, tu esi tu vien. Lendi kaut kas nošāl. Kaut kas tu priekšā, līdz tev viņai bija. Nevar vienkārši čau sotēt, jo lai kādā iegriekot man. Lai knāk sen. Lek, mugrā, viņš loka. Lek. Te man gulīt, te man. Te man iz. Alo. Nē, es tieši rašaši. Pojde, tur man rašaši. Vien tā boj. Kas nāk? Pārvāde, jomajo. Pārvāde bija. Kur tu aizdāji? Nekas ir labā. Okei. Kāds te saka sotu? Viss
Ne, ne būtu tādās bandu. Hmm. Tā iedžojinājās kaut ko skēmā. Drago, kas tev notika? Ak tu dievs. Es redzēju savu strīmu. Tā kā sorry, Drago. Vajadzies pievienot pie smiekvīgai momentiem. Labs lūdzu pārāk. Negibas tādu. Fakās. Sorry, Latgales čel, bet nu, tu iznāc pirmais. Nē, es neizšau! Bļā, es to palika, es to iešau, tu sēties un tās. Nevajag, bāz gauku nevajag. Labzai, bāl. Tikai sprejo vienkārši. Es esmu... Es tikai sprejo. Oranče. Oh my god, es čupu esi potpas. To tās tā. Tā. Reģis vienkārši nopisās negribēt dzīvot. Davai, cik. Kus tev amatās ieskrēja? Reģis pats. Kā pats man nav klējā kalī? Ja kas zonu vairāk dzīves atņem. Labais. Ai, ai, ai. Pinks, riktī, man FPSO. Man ir pieks. Nu, malas. GG. Paldies, ka bijāt. Paldies, ka uzspēlēt. Un visiem labu nakti. Kā saka. Čau.